Čau, tas Anta. Šodien šis būs interesants video par nevalstiskām organizācijām. Es gribu arī jūs izglītot. Tādēļ šodien mēs ciemosimies pie... Mēs esam ciemos pie Bambusa. Iesim iekšā un skatīsimies, kas šeit atrodas. Čau! Čau! Kur mēs esam atnākuši? Jūs esat atnākuši uz nevalstisko organizāciju Baltijas reģionālais fonds vai tieši uz mums, mūsu jauniešu studiju Bambus. Nevalstiskā organizācija ir biedrība, nodibinājums vai kāda apvienība, un tas tā galvenā doma ir, ka cilvēki apvienojās šajās organizācijās, lai veiktu kādu sabiedrībai nozīmīgu darbu vai tieši lai attīstītu tā kā dzīves kvalitāti vispār kopumā sabiedrībai. Baltijas reģionālais fonds radās 8 gadu atpakaļ, kad mūsu vadītāja Rita nostrādājot ilgas gadus biznesa vidē, nolēma mainīt savu dzīvi un vēlējās darīt kaut ko savādāk un darīt kaut ko vairāk sabiedrības labā. Un tad Baltijas reģionālais fonds tieši darbojās par un ap jauniešiem. Gan ar pašiem jauniešiem, gan ar jaunatnes darbiniekiem vai organizācijām. Mēs gan organizējam dažādas pasākumus, gan uzņemam brīvprātīgos, gan arī mums ir vietējie brīvprātīgie. Un tās aktivitātes, ko mēs darām, ir ļoti daudz un dažādas. Nākam tālāk, šeit ir mūsu virtuve. Pati pirmā vieta, kur viss vienmēr nāk. Tā kā var tējas kafijas dabūt. Gribi? Nē, paldies! Jebkurš var izveidot nevalstisko organizāciju vai apvienību vai biedrību vai nodibinājumu, bet vēl viens variants ir arī tas, ka var iesaistīties jau esošajās organizācijās kā biedrs vai kā brīvprātīgais un organizēt dažādas lietas un pasākumus, lai uzlabotu mums šeit to dzīvi Latvijā. Jo Latvijā ir ļoti daudz dažādas organizācijas, dažādās jomās, kas veic dažādas aktivitātes, kas ir vietēja līmeņa vai kas ir pa visu valsti. Kas jādara, lai iesaistītos? Ir vienkārši jādara. Ir jāgrib, ir jābūt motivācijai, jāatrod organizāciju, kas uzrunā jūs, kas patīk, ar kuru organizāciju vērtības sakrīt. Un tad, piemēram, Bambusā mums ir brīvprātīgie, bet mēs viņus tā nesaucam, viņi paši tā sevi nesauc, viņi ir pandas. Tāpēc mums šeit arī ļoti daudz, šis ir mūns. Bet mūsu brīvprātīgie organizē dažādas aktivitātes, pasākumus īsteno savas idejas, gan šeit uz vietas tā kā dažādās neformālās aktivitātēs, gan arī rakstot dažādas projektus, gan vietējus, gan starptautiskus projektus. Un uzņem jauniešus arī paši dodās pie dažādiem jauniešiem uz dažādām Eiropas valstīm. Un tad nāc, es parādīšu citas pandas. Šis ir Gariks. Un tagad mēs esam mūsu apmācības zonā, kur mums notiek dažādas neformālās aktivitātes, ko mēs organizējam gan paši dažādu projektu ietvaros, gan arī mūsu jaunieši īsteno savas idejas organizējot dažādus pasākumus, kā arī mēs sadarbojamies ar daudz un dažādām nevalstiskajām organizācijām. Gan Rīgā šeit, gan Latvijā ir daudz un dažādas organizācijas. Rīgā ir bērniem un jauniešiem, ir organizācija FUNA, ir Young Folks, ir Mēs Bambus, ir dažādas organizācijas, kas darbojas gan šeit vietējā līmenī, gan vispār kopumā Latvijā, kas ir arī piedzīvojuma gars vai dažādas ārdzīves aktivitātes, ir Palīdzēsim LV, Sarkanā krusta jaunatne, Skauti un gaidas, Maspulki. Gandrīz katrā pilsētā vai novadā ir jauniešu centrs, kas ir gan multifunkcionāls, gan vienkārši kāds organizācijas telpa, kur jaunieši var nākt un darboties un īstenot savas idejas, iesaistīties un būt aktīvi. Ejams chill zonu. Mēs esam chill zone, kur var atpūsties, paskatīties televizoru vai paspēlēt kādas spēles, kuras ir ļoti, ļoti daudz mums. Mūsu ieguldījums sabiedrībai varētu būt tas, ka mēs sniedzam jauniešiem dažādas iespējas, kā viņi var attīstīt sevi, attīstīt savas prasmes, attīstīt savas kompetences, un tādējādi viņi kļūst aktīvāki, profesionālāki, gan sabiedrības locekļi, gan arī viņi spēj daudz profesionālāk iet šajā darba tirgu. Es teiktu, ka mēs gatavojam jaunos aktīvos līderus. Tā! Esiet aktīvi!